Naģežda, tā sauc izfilmu par jaunu sievieti, mīlestību un grūtniecību kara laika Ukrainā. Tās režisors un operators Artjoms Kučerjans to filmē šeit, Latvijā. Fragmenti no šī darba tapšanas procesa ir publicēti gan sociālajos tīklos, gan bijuši arī kultūras ziņās. Un liels bija filmas veidotāja pārsteigums, uzzinot, ka tos izmanto arī Kremļa propagandisti. Tas tiek formulēts, ka lūk Bahmutā Ukraiņi zaudē, tāpēc saviem kareiviem filmē motivējošu klipu. Kā kaujas apstākļos ieņem māju un izlaužas tālāk. Manā scenārijā viss ir pilnīgi savādāk. Visa vienība iet bojā, tā ir traģiska scēna. Sekoja arī citi Ukraina un tās armiju nomelnojoši komentāri. Šo sagrozīto informāciju publicēja Twitter un Telegram kontos. To pārpublicēja sociālajos tīklos un Krievijas federālos kanālos kā neapstrīdam patiesību. Pirmie šo dezinformāciju pamanīja Francijas žurnālisti, kas par to arī paziņoja filmas veidotājiem. No mana TikTok profila lejuplādēja video. Trīs vai četrus, no kuriem viņi izveidoja vienu un ielika Twitterī. Pirmavots ir kaut kāda sieviete no Francijas, it kā zinātņu doktore, kura publicē rakstus par skaļiem notikumiem. Telegramā šis klips pirmo reizi parādījās kanālā, kas Eiropas žurnālistiem jau ir pazīstams kā tāds, kas publicē tikai to, kas ir izdevīgi, paši saprotat kam. Tā problēma ar dezinformāciju kopumā ir, kad radīt muļķības var vienkārši šitā te atspēkot to savukārt autoriem, tas prasītu milzīgu darbu un tāpat visus tos, kuri apmuļķot, tagad ir viņi vairs nesasniegtu. Un tā ir tā 21. Gadsimta problēma, jebko, kas ir nofilmēts, kas uzrakstīts, var paņemt izraut no konteksta, iepakot kaut kā diezgan interesanti skaisti un aizies internetā ļoti labi. Mēs apzināti neminām šo interneta vietņu nosaukumus, turklāt Krievijas propagandas televīzijas kanāli Latvijā ir aizliegti. Savukārt par to, ka šis viltus video ir sasniedzis mērķa auditoriju, ikdienu pārliecinās filmas veidotāji, redzot, cik naidpilni un agresīvi komentāri parādās viņu sociālo tīklu lapās. Ja cilvēks jau tik ļoti ir piesātināts ar naidu, agresiju un dezinformāciju, tā ir viņa paša izvēle. Mēs esam pieauguši cilvēki. Protams, man tas pārsteidz, bet pēdējā pusotra gada laikā jau esmu pieradis, ka uz zemes ir cilvēki, kas diemžēl neieredz visu un visus sev apkārt, un viņu bēdās vienmēr ir vainīgi citi, tikai ne viņi paši. Pētījumos rādi, ja tu notici vienai sazvērstībai, tie jau lielāka iespējamība ir, ka noticēs vēl vairāk citām sazvērstībām. Un redz, Kremlis stāsta, ka tur rekurs, tu nezinu, tur nu, sazvērstība, ka rekurs afabricēta. Tā kā video ir, tā, kas Ukrainā notiek, ka, nu, tad daudz iespējami lielāka noticēs, ja tu jau tici kaut tam Covid sazvērstībām vai nezinu, par Sorosu vai vienalga par ko tu tici. Tā kā tādā ziņā ir tā sauktā tā konspiracionālā domāšana, kas ja tev attīstās kā cilvēkam, tad tu esi atvērts visādām muļķībām. Plānots, ka topošā filma Naģežda pie skatītājiem nonāks šī gada vasarā. Visus ienākumus no tās izrādīšanas autori plāno ziedot Ukraiņas slimnīcām un armijai, kas joprojām šajā zemē turpina cīņu arī pret propagandas apmuļķotiem okupantiem. Jānis Lācis, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.